Līdz 10. februārim jauniešiem Ogres un Ikšķils novadā iespējams pieteikties biznesa ideju konkursā. Jaunieši var iegūt punktus par oriģinālu ideju, interesantu prezentāciju un, protams, pašu piedāvāto projektu vai pakalpojumu. Īpaši gribētu pievērst uzmanību diviem aspektiem. Tātad viens ir nu, tāds patriotisma novada jautājums, tātad kā tas veicina novada atpazīstamību un, nu, faktiski, ko mēs nodosim, ko arī jaunieši nodos nākamajā paudzē, kādu mēs vēlamies redzēt savu novadu, tad par šoreiz dabūt papildus punktus. Un arī vēl viena lieta, kas šobrīd ir ļoti aktuāla, papildus punkti būs par sociālo uzņēmējdarbību. Arvien vairāk jauniešus mūsdienās vilina ideja par savu biznesa uzsākšanu un attīstību. Tādēļ arī jauniešu domas vadītāja Aneta uzskata, ka šī iespēja vidusskolēniem jāizmanto. Man liekas, agrāk jaunieši vairāk interesējās par mākslu un mūziku, bet šobrīd ir tā, ka viņi vairāk interesējas par uzņēmējdarbību. Jo arī skolās redzams tas, ka vairāk tiek apmeklētas komercklases nekā matemātikas klases vai citu novirzieni. Un, man liekas, tas ir pat tāds atspērienu punkts, jo uzņēmējdarbība ir vajadzīga un ir tīpaši, ja jaunieši vēlas attīstīt, tas ir lieliski. Plašāka informācija par jauniešu biznesa ideju konkursu iespējams iegūt Global Leadership Summit Ogre sociālajos tīklos. Kristi Dzidzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.